Labvakar, RTV skatītāji, darba nedēļas noslēgumā. Šokar raidījumā dosimies aplūkot vienu no apjomīgākajām hostu kolekcijām Latvijā. Piedalīsimies netradicionālās sporta spēlēs, kurās dalībnieki sacenšas bigbolā, kokejā, švambolā un tiksimies ar bokseri Nikolai Grišūņinu. Bet nu par visu pēc kārtas. Vieni viņas dēvē par ēnu princesēm, citi tās savukārt uzskata tikai par kapu puķēm. Un tās ir hostes, ēnainu vietu populārākais augs, kura krāšņums ir nevis ziedos, bet lapās. Viena no apjomīgākajām hostu kolekcijām ir Raiskuma pagasta Jaunrojās Gunas Rukšānas dārzā. Un lai ar tām iepazīstinātu plašāku interesenta loku, svētdien Jaunrojās būs pirmā hostu diena. Skatīt, cik daudzveidīgas tad var būt hostes, devās Vidzemes televīzijas kolēģi. Lai arī Jaunrojās Gunas Rukšānas dārzā krāšņi izzied peonijas, flokši, lilijas, pirmās, kas sagaida iebraucot mājas pagalmā, ir tomēr hosts. Un šo puķu daudzveidība ir tik tiešām iespaidīga, ap 200 nosaukumu, un katra atšķirs ar savu lapu veidojumu un krāsojumu. Šai ir nosaukums Vau. Ja? Kas par viņotām lapiņām? Viņai ir savs šarms. Šī skaistule, tā ir dabas. Tikai atlasīta ar zeltainākām malām, tā ir dabā vislabākā hosteņa, hosta montāna, un vārdiņš ir aureo marginata, aurea zelts, zeltmalīte. Principā ir, nu, hostas ir zaļas, ja, bet ir taču zaļumam tik daudz nianšu, skatieties, uz ko gribat, ja. Un, piemēram, viena, kas ir arī gandrīz tāda smaragd zaļa, Devon Green, nu, perfektām formām, gluda, izteikta. Nu, nav nekā skaistāka par šo krāsu. Bet tad atkal ir dzeltenās, un tās ir nesen ienākušas, bet latviešiem neīpaši patīk starp citu. Nu, viņi nemaz tā neraujas pēc dzeltenās hostas, bet vai nav skaisti? Tagad ir jaunākais modus tāds kliedziens, tāds sarkani kāti, ja? Zeltainas lapas un sarkani kāti. Hosts laikam ir viens no tiem augiem, ar kuru dabai patīk pat ļoti spēlēties. Un ne tikai ar to krāsu daudzveidību, bet arī ar formu un lielumu. Viena no vismazākajām, ja? Nu, tas saucas īkšķenāgs, angļoda thumbnail. Ja? Nu, ir maziņa, bet ir vēl mazāka. Tā izskatās pēc tādas zālītes, kuru nezināms cilvēks, respektīvi tū daļu varētu izravēt. Un tā ir prieka asaras, tears of joy. Vislabāk jau šo dažādību var salīdzināt nojumē, kur Guna, gatavojoties hostu dienai, ir izlikusi katru tā šķirni. Nu, piemēram, nu šī te nu, ir milzīga. Nu, var ģīmim blakus nolikt un saka, lai arī es neesmu nekāda smalkā būtne, par mani viņi ir dižāku. Hosts Latvijā ir ienācējis, bet nevar teikt, ka tām nepatikt arī mūsu klimats. Viņi aug tikai dabā. Japānā pamatā, Japānas salās, kur ir tāds pamikls un labs klimats daļā Korejas un pavisam nedaudz, nu tad no Japānas uz otru pus Koreja un Ķīna, bet Ķīnā ir ļoti maz. Pamatā var teikt, ka tā ir Japāna, kur aug hostas. Tās, kas ir dabā. Hosts ir ilgmūžīgs un izturīgs, un arī pateicīgs augsts tiem, kuri grib skaistu dārzu, bet nevisai mīlu ravēšanu. Viņa vispār nav jārave. A, kas tas zem hostas grib nīkuļot? Nu, tajā dobē man pavasarī aug visas iespējamās pavasara puķītes, ieskaitot cirlīšu klājens, ka nāk, un cirlīšu ātri viss pazūd un paliek hostas uz vasaru līdz rudenim. Jā, un tas arī ir ļoti labs variants īstenībā. Nu, viņa ir dekoratīva. Ierasts jau, ka Gunas Rukšānas dārzā ir igadējā tikšanās ar interesentiem peonijas svētkos. Zinām, arī viņas aizraušanās ar flokšiem, lilijām, un tāpēc rodas jautājums, kāpēc tad hostas, kas ziedu krāsainībā, it kā nevar sacensties ar šīm puķēm. Nē, man patīk, protams, krāšņums. Man ļoti patīk krāšņums un lilijas ir krāšņums. Un vien brīdi es teicu, ka nekā nav skaistāk par lilijām. Nu, varbūt, ka nav arī. Bet ir jau kaut kāds tāds iekšējais skaistums. Skaista viņa ir un skaista būs. Es gribu viņu izvest saulītē. Gunai Rukšānai iecerēs ir arī grāmata par hostām. Bet šo svētdienu tātad Jaunrojās hostu diena. Spitējot lietam un vējam, divas dienas Turlavā notika jauniešu organizētās netradicionālās sporta spēles. Ikvienam bija iespēja pārbaudīt savas spējas tādos neierastos sporta veidos, kā bigbolā, kokejā, jā, ar
kā, švambolā un jautrajās stafetēs. Pēc sporta spēlēm notika izzinošas fotoorientēšanās sacensības. Vairāk stāstus Krūnas televīzija. Mēs, Tukvils jaunieši, priecājamies jūs visus šodien redzēt kopā ar mums. Nebaidoties no lietus un stiprā vēja, Turlavā norisinājās netradicionālās sporta spēles, uz kurām bija ieradušies gan vietējie, gan ciemiņi no tālākām vietām, lai sportiskā gaisotnē pavadītu dienu un iegūtu jaunus draugus. Vietējā iedzīvotāja un viena no spēļu organizatoriem ir Sabīne Sanija Šēle. Mums bija pasākums, kur mēs nācām, lai iepazītos, vairāk atvērtos, izkept no savas komforta zonas. Mērķis bija arī mums izveidot pasākumu. Bija jāsāk plānot tā pamazā, un tad it kā viss, kas nāca to pasākumu, arī piedalījās plānošanā. Dod, protams, ļoti liela pieredzes. Iemācījos uzrunāt sponsors, to es nekad nebija darījusi. Ļoti vērtīgi šis viss ir. Es uzskatu, ka tās pasākums ir pozitīvs, kad jauniešiem ir iespēja satikties savu starpā, iepazīt, sadraudzēties un vienlaicīgi nodarboties ar aktivitātēm dažādām. Protams, esmu gandarīts, ka šis pasākums noteikti pie mums Turlavā. Mums šeit ir tādi jauniešu grupiņi, kas aktīvi darbojās un prieks uzņemt visus kuldīgus novada aktīvos jauniešus šodien pie mums Turlavā. Novēlu jums startēt, uzvarēt un tad kārtīgi paēst vakarā. Un, protams, cerams, ka laiks mūs lutinās visu dienas garumā. Nu tad ceru jums izbaudīt šo dienu. Paldies! Kuldīgas jauniešu centra jaunatnes lietu speciāliste Ieva Kaltniece uzsver, ka sporta spēles tiek rīkotas otro gadu, bet katru gadu tās notiek citā vietā. Spēles risinās projekta Turlava ietvaros. Jaunieši apgūst neformālās izglītības metodes, ar kurām paši veido sevi interesantu un saistošu apkārtējo vidi. Tad jaunieši mācās organizēt, uzrunāt sponsors, veidot plānu, iet pēc laikiem, pa lielam katram ir iedalīts savs uzdevums, un ja viens no puzles gabaliņiem izkrīt, tad līdz ar to pārējais viss tā kopaini pazūd. Tā būs tāda forša prakse, un kur viņi iegūs prasmes un iemaņas, lai arī turpmāk dzīvē viņus pielotot ne tikai kaut kādu pasākumu organizēšanā, bet savā ikdienas dzīvē. Vietējā iedzīvotāja Estere Šēle stāsta, ka spēļu aktivitātes domājuši tādas, lai tās būtu neierastākas. Piemēram, bigbolu spēlē ar lielajām jogas bumbām un vārtsargs vārtu sargā iekāpis kartupeļu maisā. Švambolu spēlē ar slapi švāmi, savukārt kokejā izmantota kartupeļu kaste un tenisu bumbiņa ar koka nūjām. Mēs domājām, kādas pasākumas mēs vēl gribam skolā, un tad kā mūsu skolai visiem patīk sportot. Un mēs izdomājām kaut ko ar sportu saistīt, ka varētu uzrīkot, un tad mēs izdomājām, ka sports spēles. Minūtēm ir labi, bet... Man, jūs esat pirmā komanda, man vajadzētu sodu punktus pielikt jums klāt. Jo, ja mēs paskatāmies apakaļ, jūs neesat salikuši. Piemēram, es gāju svarbumu likt apakaļ, es liku kociņus apakaļ, plāksnītes, un tagad redziet, tur tajā zaļie puļķīši. Ātri aiziet noliek, bet viņiem jābūt vietā. Kristaps Pirtnieks aktīvi apmeklē Turlavā rīkotos pasākumus. Nu, lai izkustētos. Lai satikt citus cilvēkus un sadraudētos. Es trīs reizes gan izapkrīt. Vienu pie kalna, tur pie barjerām un tur pie krijālīņa cauri. Nebija diezgan labi, varēja labāk. Ārtis Vecmanis atbraucis no Kuldīgas un pasākumā piedalās pirmo reizi. Viņš priecājas par šādu iespēju. Pagaidām es esmu spēlējis bigbolu tikai. Bišķiņ kaitinoši, jo nevar trāpīt vārtos ar tik lielu bumbu, bet nu, tā ir interesanti. Baig nokausē cilvēku. Iepazīst jauns draugus, kolēģis. Kā lai saka. Sadraudzības sporta spēlēs atjautībā un veiklībā piedalījās ap 40 jauniešiem. Projekta Turlava mērķis ir attīstīt mobilo darbu ar jaunatni Kuldīgas novadā, kas nodrošina jauniešiem līdzdalības iespējas viņu dzīvesvietā, kurā netiek veikts darbs ar jaunatni vai tas tiek veikts ierobežotā apjomā. Projekts īstenots ar Izglītības un zinātnes ministrijas jaunatnes politikas valsts programmas 2018. Gadam finansiālu atbalstu. Anna Bilbāne, Alans Peršavits, Skrundas televīzija. Viens no Latvijas titulētākajiem cīņas sporta veidu sportistiem, bokseris Nikolais Grišuņins, savā pēdējā cīņā ļoti nozīmīgi uzlaboja savus reitingus. Ar sporta veidu nodarbojas jau kopš bērnības un apgalvo, ka bokss ir visa viņa dzīve. Par sportistu tālākiem mērķiem aizdīto cīņu un cik nozīmīgs ir gatavošanās process pirms lielā notikuma, skaties turpinājumā. No Ventspils pilsētas nāk daudz talantīgu labs rezultātu sasnieguši sportisti. Viens no tiem ir arī ventspilnieks boksērs Nikolais Grišuņins, kurš nesen kā jūnijā savā profesionālajā karjerā sasniedza 11. Uzvaru pēc kārtas.
Jā, šī cīņa tiešām bija smaga, bet, protams, es domāju, skatītājiem visiem šī cīņa likās ļoti interesanta un aizraujoša. Jā. Jo tādi momenti, kad, jā, kad Nikolais otrajā raundā šajā, jā, dabūja nakaut nelēlu, pēc tam atkal savu pretinieku nakautēju, un visiem bija emocijas, vienkārši emocijas bija neaprakstāmas. Nikolais dzīvo Ventspilī, bet pirms svarīgajiem mačiem vairāk uzturas galvaspilsētā, kur kopā ar komandu strādā pie intensīvas sagatavošanās. Šeit Olimpiskā centra Ventspils boksa zāle ir īpaša. Jau kopš pirmās zāles atvēršanas dienas šeit ir pavadīta ik diena, attīstot iemaņas un prasmes. Tikko kā šī zāle atvērās, tā es šeit trenējos. Pirms tam trenējos trešajā vidusskolā, kur nav boksa zāles, bet ir vienkārši sporta zāle. Šeit ir aizsākusies manas boksa dzīve. Ventspils un Olimpiskais centrs man ir ļoti daudz palīdzējuši visas manas dzīves un karjeras laikā. Atbalsts bijis gan finansiāls, gan morāls. Viņi ir ieguldījuši ļoti lielu darbu, lai es spētu cīnīties kādā profesionālajā čempionātā. Ja nebūtu Ventspils un Olimpiskā centra, tad diez vai es boksētu tik augstā līmenī. Pirms gatavošanās cīņai Nikolajam dienā notiek kā minimums divi treniņi. Tas ir ļoti smags un sarežģīts posms, un Nikolais apgalvo, ka pat reizēm sanāk sev pieķert pie domas, kāpēc man tas viss ir vajadzīgs. Gatavošanās cīņai notiek ne tikai fiziski, bet arī morāli, emocionāli. Par boksu tad ir jādomā visu laiku, ne tikai treniņos, tāpēc jau tas arī ir mans darbs. Tāpēc ir, ot. Bet mēs strādājam treneri, es un galvenais boksa treneris Aleksejs Docenko, kurš ot, stimulē, palīdz un motivē. Ja? Mēs kopā visi strādājam, motivējam. Sportisti atkal turpināt viņam gatavoties, sakam, kāpēc tas ir vajadzīgs, ko tas dos un tā tālāk. Un tad sportists atkal saņemās un tāpēc tas ir komandas darbs, kā saka. Nu, mēģinām palīdzēt kā vien varam. Gan sportisti, gan viņu treneris uzsver, ka gatavošanās pirms cīņas šīs nometnes ir pats grūtākais boksā. Cīņa vienmēr paiet ātri, bet gatavošanās posms ir ilgs. Nikolais jau ir top 50, kas ir ļoti, ļoti, es domāju, labs rezultāts. Un mēs tādā veidā ejam ļoti, ļoti progresējam un ejam uz priekšu. Ja? Un katrai cīņai mēs gatavojamies, manuprāt, tikai smagāk un smagāk. Jo katrais, protams, pretinieks ir labāks. Tālākie sportisti mērķi ir turpināt izaugsmi, piedalīties profesionālajās cīņās, bet arī Ventspilī kopā ar savu komandu gribētu attīstīt un popularizēt sporta veidu. Plānots, ka rudenī varētu rīkot atvērto ringu, lai jaunie talanti sajustu šo sacensību garu un iespējams pievērstos sportam. RTV mazākie skatītāji ļoti iespējams ir pazīstami ar pasaku stāstnieku un leļu meistaru Miku Krastiņu. Mikus un viņa draugi no teātra Es un mēs uzveda izrādi Pepī Garzeķa. Pirmizrādi ik viens varēja vērot Kolkā un plašāk skaties turpinājumā. Kurš gan nezina Astrīdas Lindgrēnas stāstu par nebēdīgo meiteni Pepiju Garzeķi? Izrādās, ka kāds tomēr nezina gan. Izrādi, kuras režisors ir Mikus Krastiņš, ar lielu interesi vēroja tie bērni, kuri ar Pepiju iepazīstas pirmo reizi. Mikus un viņa teātra grupa Es un mēs dalībnieki skatītājiem izstāstīja Pepijas stāstu, parādīja, cik viņa krāsaina, droša un dzīvi mīloša. Vai esat lasījuši Pepijas grāmatas? Esmu. Mums skolā bija jālasa un bija ļoti līdzīgi. Es gan ne. Tad tu pirmo reizi iepazinies ar Pepiju? Jā. Kas jums patika? Kad viss bija smieklīgi. Man patika vairāk tas cirks. Nu, kas bija tas viss smieklīgākais? Cirks, jo Pepiju uzvarēja čempionu. Man patika izrēt, man šit ļoti interesanti un arī ļoti labi naspalēja aktieri. Kura varbūt bija smieklīgākā daļa? Man patika tas cirks,
Man patika ar to kūku, kad ielidoju sejā. Lai gan scenārijs aktieriem tika nodots jau pasen un lomas iepriekš jau izmēģinātas, izrāde kopā tika salikta 3 dienās. Teātra dalībnieki dzīvoja Kolkā Zvīņu mājās, tur arī gatavoja skatuves dekorācijas, mēģināja un mācījās tekstus. Pateicoties vienkārši lieliskiem cilvēkiem, kas mūs šeit uzņēma, pieņēma, un, protams, maniem aktieriem viss ir iespējams. Kāpēc Pepija? Tāpēc, ka man šķiet, ka mums sen nav bijusi tāda izrāde, kur ir tieši gan tādā skatuviskā ziņā. Jo mums ir gan izrādes ar lelēm, kādas mēs spēlējam, un tur ir bišķiņ grūtāk un savādāk. Bet mēs arī gribējām pamēģināt ko jaunu un iestudēt tā, lai mums arī paliek atmiņā. Kā ir spēlēt Pepiju? Nu, ir diezgan grūti, jo ir daudz tekstu jāmācās. Es sajaucu tekstu vietām, sajaucu secību, bija viena liela, ļoti liela pauze, kuras aizmirsu, bet atcerējos beigās, bet tā viss bija, man tā liekas, pareizi. Un neizdevās vēl kritiens kūkā, bet nu, man deguntiņš tikai bija netīrs, vajadzēja, lai seja netīra. Bet man šeit iegrūst kūkā gan ļoti super izdevās. Jā, tas tā bija labākā lieta. Kā jau Mikus minēja, liels paldies esot jāsaka Zvīņu mājas saimniekiem, kuri ļāva aktieriem 3 dienas radoši darboties un pēcāk uzņemt arī izrādes skatītājus. Gribējās saviem bērniem radīt jauku vasaru, priecīgu krāsēnu, un es domāju, ka mums šodien tas arī izdevās. Tā kā mēs te nedzīvojam visu laiku, tad man liekas, ka tā sēta ir tāda bēdīga, ka te nav cilvēki. Un tad, kad ir cilvēki, tad liekas, ka ir prieks un jautrība, un mums patīk uzņemt ciemiņus, un mēs tiešām esam gandarīti par to. Tā kā ļoti, ļoti jauki. Mājas saimniece Māra mums atklāja, ka teātra grupa Es un Mēs jau saņēmuši piedāvājumu savu izrādi spēlēt arī Zvejnieku svētkos Kolkā. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Un raidījuma noslēgumā vēl kādu vēstu no Talsu puses. Pēc daudzu gadu pārtraukuma šonadēļ Talsos sabraukuši gan Latvijas, gan ārvalstu profesionālie mākslinieki. Nedēļas garumā pilsētā notiek starptautisks mākslas plenērs, kurā dalībnieki izbauda gleznošanas un satikšanās prieku. Turpin Talsu televīzijas kolēģi. Šonedēļ Talsu pilsētā un tās apkārtnē tiem laimīgajiem, kas gadījās īstajā laikā un vietā, bija iespēja vērot gleznas tapšanas procesu. Plenēra pakalnu palite dalībnieki visu nedēļu apdzīvoja Talsus, gleznoja Talsu ainavas gan atrodoties dabā, gan darot to iekārtotajā mākslinieku mājā, lielajā ielā 39. Es pat esmu braukājusi uz vairākiem plenēriem un vienmēr ir ļoti patīkami. Tas laiks, patīkams laiks, kad var gleznot un neko citu nedarīt. Un vienmēr esmu gribējusi arī Talsus gleznot, bet mājās jau tas nav iespējams. Un tad nolēmu, ka vajadzētu arī to plenēru šeit atvest. Tals ir tāda mākslinieka pilsēta. Es vienmēr atceros, kā man lietišķajos bija pirmais plenērs tieši uz Talsiem. Un gleznošanas pasniedzēja teica to burvīgo frāzi, ka Talsi taču māksliniekam ir paradīze zemes virsū. Katrīna vēlējās šo paradīzi parādīt citiem māksliniekiem, tāpēc guvusi atbalstu pašvaldībā, Valsts kultūra kapitāla fondā un Kurzemes plānošanas reģionā, viņa spēja noorganizēt profesionālu mākslinieku plenēru, kurā piedalījās kopumā 22 dalībnieki. 11 mākslinieki bija no Talsu novada, 2 no Ukrainas, 1 no Lietuvas un pārējie no dažādām Latvijas pilsētām. Ļoti mīlu tos cilvēkus, kas, ar kuriem es satiekos. Jau gadu desmitiem ilgi, laika pa laikam, dažādos Latvijas plenēros. Mēs faktiski esam kolēģis, kolēģi tādi draugi. Tāpat kā Aija, tā arī vairum šo mākslinieku plenērā piedalās, jo vienmēr priecājas satikt pārējos kolēģus. Man tieši patīk tas, kad es satieku. Satieku māksliniekus, mēs parunājam par mākslu. Nav tā ikdiena vienkārši, kas tev ir, jo mēs savu ikdienu jau pavadīsim uz priekšu un tagad tomēr šī nedēļa tiek pavadīta kopā. Jā. Un tas varbūt ne, ko tu uzglezno, bet šī te tikšanās, tas ir tas galvenais. Ko es gribēju? Es gribēju vienkārši no ikdienas bišķītiņa izrauties. To es gribēju daļai, jo daudz darba es jau strādāju pavisam savādākā speciālitāte. Kā jau visos plenēros ir laba vienmēr tā atmosfēra.
Katrs mākslinieks darbus rada savā tehnikā, taču plenērā ir arī iespēja viņiem strādāt pilnīgi brīvi, eksperimentēt un izmantot iespējams tādu pieeju vai tehniku, kādu ikdienā mājas apstākļos viņi neizmantotu. Tā kā rīkoju pirmo reizi, tad es tādu noteiktu tēmu neliku. Vairāk, nu tikai tik daudz kā pieteicu māksliniekiem, pastāstīju par svētku gājienu, pilsētas svētku, ja, kad dāmas būs tās izceltās. Un tad nu, mēs arī tā runājam, ka mums pa vakariem nāk arī kādas talsenieces pasēdēt. Piemēram, šovakar nāks pasēdēt talseniece, un tad nu, mēs viņu paskicēsim, pagleznosim, ko nu, kā nu kurš vēlās. Jo gribās jau parādīt labāko, ko tu tā kā tai brīdī var veikt, un tai saspringumā tas var nenotikt. Ja. Pasties aizariņu mierīgi, viņš saka, es uzmālēšu, un būs viņa ar lielu pieredzi. Un viņa arī pilnīgi neuztraucās, ja viņai tas arī ir eksperimenti, ja tas nav tie nelieli darbi, kurus viņa pēc tam apskatās, vai tas viņai kaut kur der, pēc tam viņa var to kā skits izmantot, arī kā darbu varbūt. Plenērs ir tāda lieta, kad nevienmēr viss sanāk un nav arī tik nopietni uz to jāraugās. Plenēra noslēgumā mākslinieku darbi būs apskatāmi Talsu pilsētas svētku laikā, un katra gleznotāja viens darbs tiks saglabāts Talsos par piemiņu no plenēra. Kristīne Frēmane, Ģirds Grenevičs, Talsu televīzija. Nu, ko ar šo vēsti raidījums ir izskanējis, lai mums izdevušās brīvdienas, un raidījumā ikdien tiksimies pirmdien. Atā!